Re, viss ēters ir te! Reizēm mēs nestāstām citiem, kā mēs jūtamies, un tas dažkārt veicina nesaprašanos, protams. Lai arī atklāsmes par sevi nevienmēr ir vienkārši, šķiet, ka labāk vienmēr ir izrunāties un pateikt. Arī dziedātāja Kato to ir izdarījusi ar dziesmu Es tā jūtos. Dziesma, kas ir Kato pirmais duets ar mūziķi Zebreni, iekļauta septembrī klajā laistajā pilnmetrāžas albumā, un pavisam nesen dziesmai klajā nācis videoklips. Un šorīt studijā tiekamies ar Kato, lai aprunāties par šo radošo procesu. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt! Nu, ar šo jautājumu arī jāsāk. Kā tad tu jūties šorīt? Es jūtos ārkārtīgi labi, tāpēc, ka es pirmo reizi esmu pie jums jaunajā studijā. Ar to arī jūs apsveicu. Paldies! Un, ir tāds plašums, tāds manāms izmaiņas. Jā, sveicam arī, protams, ar viesošanos pie mums šeit, bet jā, albums. Albums septembrī, un es gribēju tieši jautāt, kas ir lielāka svētku sajūta pašai. Vai tas albums, tā lielā vācelīte, tie atsevišķās tās dziesmas, kas tomēr varbūt tā personisko dvēseles atainoju mūzikā ietērpst trāpīgi un tad par katru dziesmu prieks, vai tas video šoreiz ir? Kas ir tas lielākā svētku sajūta? Tas tāds diezgan sarežģīts jautājums patiesībā no tavas puses, jo manuprāt, katrs tāds notikums, kas saistās ar šo projektu, un manuprāt, tas jau ir visiem māksliniekiem, katrs notikums, kas saistās ar viņu gaitām, ir kā mazi svētki, un manuprāt, es katru dziesmas izdošanu un arī albumu izdošanu un videoklipu izdošanu uzskatu kā tādu maz dzimšanas dienu. Aha. Jā, jūs esat ienākusi strauji Latvijas popmūzikā 2019. Gada ziemā. Vairāk populāri singli, gada debija zelta mikrofonā, nu tagad duets ar Zebreni. Tāds jauns loks attīstībā. Tas ir viņš, jāsaka. Tas ir viņš, jā, Zebrene. Zebrenē pirms tam bija vēl divi dueti, viens ar Ozolu, viens ar Aju Andrejevu un tenos mēs. Un jā, tā diezgan labi, jā. Bet nu, tas nozīmē tādu jaunu attīstības loku meklējumu, jo tas solo, es nezinu, tā vispār var teikt, tas solo karjeras posms jau vēl nav tik tā pamatīgi tā atstrādāts, jā, bet tomēr pēc dueta varbūt. Nu, tā sanāca. Mēs ar Kasparu Ansonu uzrakstījām šo dziesmu, un šī patiesībā bija pēdējā dziesma albumam, un redz, kā sanāca pēdējā dziesma, nosaucām albumu tieši arī tāpat, es tā jūtos, un jā, mums likās, ka šis ir duets. Šim ir jābūt duetam. Kas ir tas āķis dziesmā konkrēti? Es tā jūtos, par ko tas ir? Tas ir tāds personisks stāsts par kādiem attiecību pinekļiem, par ko tas ir? Nu, principā, droši vien katrā dziesmā ir mazs personisks stāsts, bet, kā jau tu iepriekš minēji, dziesma ir vienkārši par nežinātām lietām, par to, ka katrs pie sevis kaut ko nodomā un cieši katrs pa savam. Varbūt mēs nedaudz paskatāmies, tā teikt, ar visu skaņu un ar visu bildi šo klipu nedaudz. Lūdzu. Ja kāds spēj tad, lai skaidro, kas tevi dzen no manis prom. Jo viss, ko es vēlos, ir vēlreiz atkārto. Es mazliet jūtos, nost visas drēbes velku nost, lai no tavas smaržas tiktu prom. Pūlos, bet mēs krāpes tuši nepret manis jūtas noklusē. Es lūdzos, es ceru, ka kļūtos, bet es tā jūtos. Jūtos, nost visas drēbes velku nost, lai no tavas smaržas tiktu prom. Kādēļ mēs arī tiekamies un nu, pat arī redzējām. Saka, lūdzu, kā vispār rast ideju videoklipam, jo iespēja ir tik daudz pie kā pieķerties un atrast to īsto dzīves, lai saprast, jā, tieši tas ir tas, un ko jārāk. Un sevišķi dziesma ir jūtos un jūdzos, ja tur nav tā vienkārši es eju saulītē. Jā, jāsaka, šis videoklips bija tāds diezgan liels izaicinājums, jo mēs negribējām radīt tādu tipisko mīles stāstu, kur kaut kas norisinās guļumistabā un tad kāds rauda vai kaut kā tā. Jā, gribējās kaut ko tādu mazliet dīvaināku, kaut ko tādu, kur piesiet aci.
Un man ir lieliska komanda, lieliski kolēģi. Protams, es vienu pat nespētu šādas idejas radīt. Un viens no lieliskajiem kolēģiem ir Ivo Skanstiņš, kurš ir režisors un operators šim videoklipam, kuru mēs nu pat redzējām. Un viņa ideja bija par to, ka viņš grib kādu palidināt gaisā. Un es nu biju tas kāds, ko viņš izdomāja palidināt. Un tā priekš manis arī bija jauna un interesanta pieredze, kur es droši vien kādreiz varbūt es vēlētos vēlreiz atkārtot. Tā būs firmas zīme. Jā, bet ne tik drīz. Bet tas bija interesanti, jā. Varbūt tā būs firmas zīme visos klipos turpmāk. Ka es lidoju? Es ceru, ka nē. Tas nav tik vienkārši, kā tas izskatās. Bet jā, jāsaka, tas bija ļoti interesanti. Jā, un par klipu tur tā galvenā ideja ir tāda, ka viss norisinās tādā tā kā iedomu mazā pasaulītē. Un tajā iedomu pasaulītē dzīvo konkrēti sievietes tēli. Dzīvo vairāk tādi mošķi, kuri tur liek darīt visādas lietas un domāt varbūt nepamatotas domas un tā. Tā ir viena tāda lieta. Bet viss kā dzīvē, bet beigās tas viss ir jāvizualizē. Tur tā vienā mazais tas izaicinājums ir tāds, jau viss pa galvu. Jā. Par mošķiem galvā nekāds jaunums nav droši. Divos vārdos, kas ir tas nākamais, ko mēs varam sagaidīt? Vai mēs gaidām jau kaut kādu nākamo video, vai tagad nesteidziniet mani lūdzu? Tagad nesteidziniet mani lūdzu, tāpēc, ka es esmu nolēmis mazliet ievilkt tēlu, bet patiesībā darbi jau neapstājas. Nekas nav apstājies un nevar jau tā vienkārši sēdēt ar rokām klēpī un neko nedarīt un nerakstīt mūziku. Nē, tā tas nenotiks. Tad jau redzēs, kur ceļ man aizvedīs. Un lai dzirkstelītes pietiekam daudz dažādas radošas. To arī šobrīd novēlēsim. Paldies! Un teiksim, paldies, kā tāds šoreiz paldies, pie mums. Paskatījāmies. Es tā jūtos, lūk, šāda dziesma un arī video.